Horeogrāfa Guna Trukšāna šogad dziesmu un deju svētkos debitē deju virsvadītājas amatā. Viņa savās dejās mēģina atrast saldabīgus piegājienus, cenšoties dejotāju iekšējo dvēseles bagātību parādīt kustībā. Un neilgi pirms debijas lielkoncertā Balts ar Gunu Trukšāni aprunājās kolēģis Uldis Bierziņš. Guna Trukšāna arēnā Rīga vēro dejotājs latviešu skatuviskās dejas lielkoncerta Balts mēģinājumā. Šī ir pirmā reize, kad es esmu virsvadītājs amatā, un tā ir nenormāli liela atbildība, ļoti liels satraukums katru reizi kāpjot. Īpaši pirmā reize, man liekas, ka tas būs tāds prātā paliekošs mirklis vēl ilgi. Guna Trukšāna ir saistīta ar deju no 2 gadu vecuma, kad mamma ar krustmāti Aldis Krastiņu viņu pirmo reizi aizvedos uz deju nodarbībām. Tagad viņa ikdienā strādā bērnu un jauniešu deju kolektīvā Vējas Zirdziņš, tautas deju ansamblī Līgo un arī tur rūp par Bauskas novada deju kolektīviem. Šis te ceļš pakāpeniski man ir atvedis līdz šajienai. Mācoties, daudz analizējot un tenī pašā laikā ļoti baudot un iedvesmojoties tieši no latviešu dejas un no latviskās mūzikas un no latviskās pašapziņas, no tradīcijām mūsu, kādas mums ir. Latviešu skatuviskās dejas lielkoncertā Balts Gunai tika uzticētas 3 dejas – Bezdarbiņa nevarēju, Darbā meitu nolūkoju un Lai man auga tīrlini. Dejotājs stāsta, kā Guna nāk talkā svētku dalībniekiem, lai deju solis būtu tieši tāds, kādu viņi ir iecerējusi. Guna ir ļoti, ļoti stingra, ļoti, ļoti prasīga. Bet tam ir mērķis. Tas ir tās rūpes par to, lai tas deju solis ir tieši tāds, kādu viņam bija jābūt, kā tas ir iecerēts. Un viņa zina, tā kā teiksim, apzinās mūsu potenciālu, viņa mēģina to izspēst. Un nevelti tagad ir deja Darbiņš man prieku deva, un tas varbūt ir arī par viņu pašu. Darbs plus prieks ir dzīve. Jā, tā ir tā dzīve, tas ir tas latvietis. Es mēģinu atrast tādus saudabīgus piegājienus, varbūt brīžiem pat izejot no ierastajiem kanoniem par taisnām līnijām uznācienos. To var redzēt, jauniešiem pašiem arī patīk. Izkāpt nedaudz ārā no taisnajām līnijām, ļauties emocijai, ļauties mirklim un tenī pašā laikā izdarīt visas tās lietas, ko mēs esam norunājuši un ko mēs esam kopīgi samēģinājuši. Lielkoncerts Balts ir aizvadīts. Tagad Gunai priekšā intensīvs darbs Daugavas stadionā, kur viņai kā virsvadītājai uzticētas 2 dejas – Aug Magonīte un Klap Dancis. Iekšējo vēseles bagātību mēs varam parādīt kustībā. Ar ķermeņa valodu mēs varam pateikt ļoti daudz, jo deja mums ir kustība. Un ar kustību mēs varam parādīt savas šī brīža sajūtas, pārdzīvojumus, emocijas. Es ļoti, ļoti gaidu to satraukumu pilno mirkli, kad lielie deju raksti parādīsies laukumā un dejotāju mirdzošās acis varēs ieraudzīt arī no skatītāji pašām tālākajām sēdvietām. Gunu Trukšānu virsvadītājs godā Daugavas stadionā ik viens no mums varēs vērot 8. jūlijā deju lielu zvedumā Mūžīgais dzinējs. Uldis Bierziņš, Artems Kočarjans, Latvijas televīzija.